Kiberuzbrukumi Latvijas infrastruktūrai ir biežāki nekā Lietuvai un Igaunijai, bet līdz šim esam labi tikuši galā, vērtē eksperti. Un viņu vērtējumā aizvadītais gads kopumā bijis ļoti grūts, pieredzēts vēsturiski lielākais uzbrukumu skaits. Un plašāk Dāvida Freidenfelda sižetā. Kopējais uzbrukumu skaits kibertelpā pērn pieaudzis par 40%, bet uzbrukumu skaits valsts iestādēm un kritiskajai infrastruktūrai četrkāršojies, ziņo cert.lv. Arī Latvijas valsts radio un televīzijas centram ir līdzīgi secinājumi. Visvairāk piedzīvoti uzbrukumi ar mērķi ierobežot piekļuvi interneta vietnēm. Pirmajos mēnešos vairāk novērojām tieši ievainojumību meklēšanu, taustīšanos, sākot ar maiju, dominē piekļuvas lieguma uzbrukumi lielā apjomā, lielā skaitā. Starp uzbrukumiem un notikumiem Latvijā ir redzama saikne. Plaši kiberuzbrukumi tiek plānoti valsts svētkos, vai tad, kad tiek runāts par politiskiem lēmumiem, kuri Kremlim ir nepatīkami. Mēs redzam šīs saiknes un korelācijas ar pieminekļu nojaukšanām, lēmumiem par tādu vai savādāk atbalstu Ukrainai, cevišķi militārajā jomā. Bet mēs mācāmies un tiekam galā, saka eksperti. Vairākumu uzbrukumu viņi raksturo kā huligānismu kibertelpā, bet tiek piedzīvot arī nopietni mēģinājumi ielausties valsts institūciju sistēmās. Atskatoties uz pērno gadu, viens no secinājumiem ir, ka drošības mūrs gaž individuālās kļūdas. Tāpēc eksperti atkal atgādina par piesardzību internetā un drošu paroļu izvēli. Dāvids Frenenfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.